zvaigznāsti Latvijā. Katru sestdienu jau 4. Gadu TV ēterā ir raidījums Izstāsti Latvijai. Mēs stāstām par tēmām, kas interesē visiem. Praktiski padomi būvniecībā, pielaikosim māju, telpu, kā būt veselam un skaistam, ko piedāvā pārtikas ražotāji mūsu garšas kārpiņā, ko apskatīt Latvijā un daudz citus noderīgus padomus. Sveicināti godējumie raidījumi Izstāst Latvijai, draugi! Iekārtojieties ērti pie saviem televizoru ekrāniem, sarūpējiet kādu našķi dzērienu un lūkojiet, kādu stāstus esam jums sagatavojuši. Šonedēļ raidījumā Izstāsti Latvijai noskaidrosim, kur iegādāties prēmium kvalitātes kokskaidu granulas. Veselības rubrikā uzzināsim, kā stiprināt imunitāti, sirds un acu veselību, kā arī uzklausīsim vērtīgu speciālistu viedokļus par lāzer procedūrām, D-vitamīnu nepieciešamību un mutes dobuma higiēnu. Sijā Baltic Wood Trade veiksmīgās darbības pamatā ir spēcīga izpratne par to, kādam ir jābūt prēmium klases produktam un kādam ir jābūt izcilam klienta apkalpošanas servisam. Uzņēmumā liela uzmanība tiek pievērsta kokskaidu granulu kvalitātei, siltumspējas rādītājiem, pelnu saturam, piedāvājot ekonomiski izdevīgāko risinājumu. Baltic Wood Trade ir dibināts 17. Gadā. Mēs esam jau salīdzinoši jauns uzņēmums, bet jau ar lielu pieredzi. Darbojamies kokskaidu granulu, kokskaidu brikešu, tirdzniecībā pārdodam arī dažādas kokmateriālus. Mūsu galvenais tirgus ir Latvija. Darbojamies arī Itālijā, Dānijā, Francijā, Grieķijā un aktīvi cenšamies paplašināt arī savu klientu loku arī citās valstīs. Mēs sadarbojamies ar vairākām ražotnēm Latvijā, Baltijā, Krievijā un arī Ukrainā. Tādā veidā mēs saviem klientiem varam piedāvāt lielus apjomus īsos termiņos. Tas, ko mēs piedāvājam, ir 100% priede, 100% egle un dalītās, tā kā maisītās granulas, kur ir 50% egle, 50% priede. Tāpat mēs piedāvājam arī briketes. Fasējums ir 15 kg maisi un briketes mums ir 10 kg ingvijas maisos. Viena no lielākajām granulu priekšrocībām ir ērtums, jo klientam par to nav principā jādomā tajā brīdī, kad notiek šis te kurināšanas process. Tas, ko mēs saviem klientiem piedāvājam, ir piegāde līdz pašām durvīm. Klients, principā, tas, kas no viņa tiek prasīts, izvēlēties produktu, veikt pasūtījumu un pārējo visu izdarām mēs. Mēs organizējam transportu, mēs vienojamies par piegādes laikiem, par kvalitāti, to mēs arī nodrošinām. Kur mēs esam sastopami, tas ir tā ir mūsu mājaslapa. Mēs esam arī Facebook lapā, mums ir arī Instagram konts un arī ir atvērts internetveikals, kur klienti var veikt savus pasūtījumus, pārklikt attālumā un vienīgais, kas ir svarīgi no klienta puses būt mājās, saņemt piegādi un pārējo visu mēs izdarīsim. Tuvākajā laikā plānojam atvērt arī savu nolikto, kur būs iespējams klientam aizbraukt uz vietu saņemt preci, iegādāties aizbraucot jau tur vai pieņemsim iepriekš veicot pasūtījumu. Mēs saviem klientiem piedāvājam granulas iepakotas tādā veidā, ka viņas ir viegli uzglabāt. Vienīgais, kas ir granulām nepieciešams, ir sausa vēsa vieta. Mūsu uzņēmums Sijā Baltic Wood Trade piegādes veids visā Latvijā un mēs strādājam visu cauru gadu. Padomus par veselību atradīsiet portālā Medicīne LV. Ir būtiski par savu un līdzcilvēku veselību rūpēties iespējami saulaicīgi, taču dažkārt papildus dabas veltēm ir nepieciešams arī aptiekās iegādājamo produktu atbalsts. Arī imunitātei tik nepieciešamo D vitamīnu nevienmēr uzņemam vajadzīgā daudzumā. Kā neapjukt aptiekā tik lielajā piedāvājuma klāstā un izvēlēt ar sevi vispiemērotāko? Lūkstim speciālistu padomu. Svarīgi saprast to lietošanas mērķi, ja? Tas ir pirmkārt jau. Ir cilvēki, kuriem ir normai atbilstoši D vitamīna līmenis. Tas būtu, ja mēs skatāmies savā analīžu lapā, tad tie ir aptuveni 50 nanogramu mililitrā. Ja? Tātad cipars 50 mums ir optimāls D vitamīna līmenis. Latvijā aptuveni 10% cilvēku ir ar šādu ideālu D vitamīna līmeni. Lielākā daļa cilvēku ir ar samazinātu D vitamīna līmeni. Un, protams, ir cilvēki, kuriem tad ir kritiski zemes, ja? Nu, tiem tiešām būtu ļoti lielās devās kādu laiku, ja? Uzņem, un pēc tam jau ārsts var šo te devu samazināt.
Bet atceramies, ka D vitamīns nekad nebūs tā, ka jūs vienreiz padzēsiet kursu, ja, un jums pietiks visam mūžam, ja? D vitamīns principā ir viens no vitamīniem, kurš ir jālieto cilvēkam papildus visu cauru gadu. Kādreiz cilvēki prasa, vai ir iespējams mājas apstākļos vai kādām ekspres tādām analīzēm noteikt D vitamīna līmeni, ja? Tad nu nē, Latvijā mēs nosakam laboratorijās un vislabāk un ērtāk, kad nākošajā vizītē dosieties pie savu ģimenes ārstu, šo jautājumu pārunājot un varbūt jums ir arī pienācis laiks taisīt regulārās analīzes un tad vēl pajautājot, lai daktars jums pieliek klāt arī šo te analīzi, kura noteiks ar D vitamīna līmeni konkrēti tieši jums. Mēs runājam par tādu D vitamīnu dozēšanu, ja? Tad ir jāatcerās, ka ja mēs dozējam pilienus, tad tie ir noteikts pilienu skaits katru dienu un vislabāk noteiktā laikā. Ja mēs runājam par tādu ērtumu, tad es noteikti esmu par preparātu lietošanu, kuru mēs lietojam reizi nedēļā vai reizi mēnesī. Es pat arī kā farmaceita vienmēr aicinu uzticēties un izmantot tās zināšanas, kuras farmaceitiem ir. Un mēs esam vienīgie veselības aprūpes speciālisti, kuri Latvijā konsultē bez maksas. Farmaceits jums var palīdzēt izskaidrot gan to, ko ārsts ir uzrakstījis receptē, atšifrēt, cik tad ikdienā jums daudz vai nedēļā jums daudz ir jālieto. Ja? Tā kā vienmēr, tad, kad nākat uz aptieku un īpaši tieši izvēlēties D vitamīna preparātus, ja? Uzdodat visus sevi interesējošos jautājumus. Mēs vienmēr varam pakonsultēt un arī par devu lietošanas regularitāti. Ja? Šie ir visi jautājumi, kurus jūs ļoti ērti varat arī aptiekā pārrunāt. Aptieka ir īstā vieta, kur visu šīs šaubas arī izrunāt, pārrunāt vēlreiz, ja jūs tiešām zināt, kā tad tie medikamenti ir jālieto. Jau izsenu zināms par ārstniecības augu esamību un to unikālajām dziedinošajām īpašībām attiecībā uz mūsu veselību. Pastāstīsim jums par dažiem piemēriem. Aptiekās ir tādi medikamenti, preparāti, kuri jau ir aktuāli un zināmi jau ļoti ilgu laiku. Ja? Un viens no tādiem senākajiem preparātiem ir pilieni, sirdspilieni. Ja? Un ļoti zināmi Latvijai tieši sirdspilieni Valentis, kuru sastāvā ir trīs Latvijā ļoti labi zināmi auga ekstrakti – baldrijāns, mātere un vilkābele. Augstas koncentrācijas vilkābeles preparāti ir efektīvi hipertenzijas gadījumā. Uzlabo asinsrites smadzeņu asinsvados, samazina centrālās nervu sistēmas uzbudināmību, palielina asinsriti koronārajos asinsvados un mazina garīgo un fizisko nogurumu. Nesen daudzas publikācijas medicīnas presē ir veltītas mātere. Šis augs satur veselīgus alkalīdus un ētriskās eļas, kas mazina trauksmi, uzlabo miegu un pat pazemina asinsspiedienu. Tas ir ļoti izplatīts cilvēkiem, kuri nespēja tikt galā ar trauksmi, cieši no pēkšņa asinsspiediena paaugstināšanās. No atkārtotas asinsspiediena paaugstināšanās var izvairīties, izmantojot augu izcelsmes preparātus, kas satur māteri. Baldrijāņa saknēs ir atrasts apmēram 100 aktīvās vielas. Sakne satur ētrisko eļļu, miecvielas, cukurus, organiskās skābes, glikozīdus un polisaharīdus. Baldrijāņa tinktūra samazina pamošanās biežumu. Miega ilgums palielinās un nakts atpūtas kvalitāte kopumā uzlabojas. Vēlos vērst jūsu uzmanību, ka aptiekās ir nopērkami divi produkti. Vienam tilpums ir 30 ml un saucās sirdsdarbību uzlabojošie pilieni, un otram tilpums ir 40 ml un saucas Valentis sirds pilieni. Atšķirība ir ne tikai tilpumā, bet arī sastāvā. Šis 40 ml iepakojuma produkts satur vilkābeles ekstraktu, kam ir spēcīgāka iedarbība un kas ir liederīgāks cilvēkiem, kuriem ir spēcīgāks sirdskaits. Pārējās sastāvdaļas abos produktos neatšķiras. Abos divos ir pievienota baldrijāņa tinktūra un māteres tinktūra. Farmaceitiem bieži jautā, vai ir nepieciešams spirts pilienos. Tas ir ļoti svarīgs un nepieciešams, jo pateicoties tam, noderīgas vielas tiek iegūtas no augiem pat 3 reizes efektīvāk. Un cilvēku ķermenis tos absorbē pat līdz 8 reizēm labāk. Ārstniecības auga īpašības vislabāk atklājas tieši tinktūrās uz etanola pamata. Ja spirta vietā būtu, piemēram, ūdens, tad aktīvās vielas no augiem tik efektīvi šķidrumā dabūt nav iespējams. Un spirts ļoti labi šīs aktīvās vielas izvāk tieši koncentrētā veidā, un mums tāpēc ir jālieto ļoti maz pilienu.
25 līdz 30 pilieni, un mēs esam saņēmuši optimālu aktīvo vielu daudzumu, lai iegūstu preparātu iedarbību uz savu organismu. Pilienu sastāvā ir baldrians, mātere un vilkābele, tātad trīs vielu aktīvā kombinācija, kura ļoti labi noderēs sirds un sirds asinsvadu slimniekiem kā papildus produkts, papildus labums. Tāpat šīs trīs vielu aktīvā kombinācija palīdzēs trauksmes izraisīt veģetatīvās nervu sistēmas traucējumu un arī pirmās pakāpes sirds maspējas ārstēšanai. Meklējiet visās aptiekās! Šodien viesojamies dr. Mauriņa klīnikā. Uz sarunu esmu aicinājusi klīnikas vadītāju profesoru Uldi Mauriņu. Esmu ķirurgs, flebologs, ikdienā nodarbojos tieši ar vairāka vēja saslimšanu, diagnostiku un ārstēšanu. Klīnika vada jau šo klīniku mūsu jau 9 gadus. Un nākošajā gadā tas jau būs 10 gadi, tā ka noteikti es domāju, ka tur arī būs kādi jauni piedāvājumi, jauni ārstēšanas iespējas. Klinikā mēs veicam ne tikai vēja diagnostiku un ārstēšanu, to mēs veicam visvairāk, bet tas sastāv apmēram pusi no tā darba, ko mēs šeit daram. Otra puse ir dažādi citi ārstēšanas veidi. Pamatā mēs nodarbojamies ar visdažādākajām ārstēšanas procedūrām un operācijām, kas ir saistīts ar modernām tehnoloģijām un it īpaši ar lāzeru pielietojumiem. Mūsu klīnikā ir vairāk nekā 30 dažādas lāzeru sistēmas, kas ir veltītas visdažādākajām indikācijām. Tās nav nekādā gadījumā tikai vēnas. Tās ir arī ādas dažādu problēmu risinājumu un ārstēšanas. Tā ir epilācija, tātad liekā apmatojuma likvidēšana. Tā ir arī dzene proktoloģija un arī dzene mums ir ginekoloģiska ārstēšana, ko mēs veicam arī izmantojot lāzerus. Vairāk nekā pat 60% no visām vēna operācijām valstī tiek veikts pie mums klīnikā. Tas ir vairāk nekā 3000 vēna operācijas katru gadu. Vēna diagnostika tā nav sāpīga. Kas ir būtiski, tā ir tā izmaiņa, kas ir notikusi varbūt šajos te beidzamajos, jau 30 gados, ka vēja izmeklēšana tiek veikta pacientam stāvus. To izmeklēšanu veids izmantojot sonogrāfiju, un kā jūs redzējāt, tad sākotnēji es novērtēju šo kājas, kā izskatās klīniski. Tātad, balstoties uz pieredzi un zināšanām, es izvērtēju, kāda varētu būt šī potenciālā problēma, un tad jau izejot no tā, ko es redzēju, es jau veicu šo te precīzo sonogrāfisko diagnostiku, kurā ļoti precīzi es noteicu, kuri tieši segmenti, tātad kuras daļas no virspusējām vēnām šī gadījumā ir slims. Jo tā būtiskākā izmaiņa, kas ir notikusi tieši beidzamajos, varbūt 20-30 gados, ir tas, kad ārsti ir iemācījušies precīzi noteikt šīs te slimās vēnas un tikai šo te slimo vēnu ietvaros ārstēt šīs te problēmas. Šāda ārstēšana ir ļoti precīza mūsdienās, mazsāpīga, vai daudz cilvēku pat saka, ka viņam vispār nesāp, un arī šis te pēcoperācijas periods ir tāds, ka faktiski mums šie pacienti paliek klīnikā tikai kādu vienu vai divas stundas saistībā ar ārstēšanu. Un tad pat dienā cilvēks pēc šādas te operācijas vai ārstēšanas var turpināt visas savas ikdienišās aktivitātes, tad skolotājs var doties atpakaļ uz skolu, nodarboties ar saviem skolēniem, un tas viņam nekādā veidā neietekmē ne ģimenes dzīve, ne arī profesionālo dzīvi. Pierādīts, ka tās profesijas, kas ir stāvošas profesijas, kā piemēram ķirurgi vai skolotāji, šīm profesijām raksturīgs, ka viņam divreiz lielāka iespēja attīstīties vēnu problēmām. Saistībā ar to, kad cilvēks faktiski cauru dienu, viņš mazkustīgi stāv, maz pārvietojās, un tad līdzīgi arī, tad, protams, ka tie būs frizieri, šoferi, teiksim, visas tās profesijas, kurām ir šī piespiedu poze, mazkustīgums, kuriem nav šī te ritmiskā ikru muskuļa saraušanās. Kā šajā vīrusiem labvēlīgajā laikā pasargāt savu veselību? Ko par to saka imunologs Lauris Līcītis? Un kas ir imunitāls šots? Par to nākamajā stāstā. Labdien, cienījamie skatītāji. Šodien
Mēs parunāsim mazliet par to, kādas ir iespējas sākt stiprināt imunitāti. Trīs faktori. Ja, antioksidanti, fiziskā, norūdīšanās un pircu. Viss tie šie trīs faktori, kas ir vajadzīgi priekš mums, lai mēs labi justos un būtu veseli. Šis ir tas laiks, kad ir ļoti svarīgi tomēr tautai pateikt, kad, cik svarīgi tomēr ir lietot dabīgos produktus. Ir ne tikai vakcīnas, kas mūs pasargā no vīrusa infekcijām, bet ir dabīgie produkti, kuri palīdz mums cīnīties ar šīm dažādām vīrusu un bakteriālām infekcijām. Vajag nebaidīties lietot šos dabīgos produktus. Un katram produktam ir kaut kas savs. Kādu produktu lietot varbūt, kā viņu lietot, tad ir jāmeklē speciālists. Kopumā, ja mēs runājam par imunomodulējošiem un imunitātes stimulējošiem līdzekļiem un uzturu bagātinātājiem, tad tiem piemīt tāda enerģija dodoša, un gan endokrīno sistēmu, gan vielmaiņu stimulējošu iedarbība. Ļoti labi, ja šie līdzekļi ir šķidrā veidā, līdz ar to viņi labāk uzsūcās. Imunitāla šots sastāvā lielā devā ir tieši bišu māšu perūpiens. Tāda aktīvā viela, ko tad bites baro savus pēcnācējus, savus jaunās bitītes. Un ir atklāts, ka šis te ekstrakts ļoti iedarbojas arī uz cilvēku imunitāti, ja? Arī veicinot tādu veselību un spēju pretoties dažādiem vīrusiem un infekcijām. Pēc tam produkts sastāvā ir divi sēņu ekstrakti, šī takija sēnes un reiši sēnes, kuras arī darbojās tieši imunitātes stiprināšanas virzienā. Un vēl šeit ir arī pirmpiena ekstrakts. Un, protams, kad no tādas dzīvnieku valsts mēs zinām arī, ka tas pirmais piens, ko dzīvnieki dod saviem bērniņiem, arī ir tāds vispār spēcinoši, bagāts ar vitamīniem, minerālu vielām un arī tieši veicina tādu organismu spēju pretoties dažādiem vīrusiem un infekcijām. Un klāt vēl šīm te aktīvajām vielām ir arī C vitamīns lielā devā 500 mg vienā šādā ampuliņā un arī B6 vitamīns. Produktu var lietot no 12 gadu vecuma. Un kas ir vēl ļoti svarīgi, kad ir cilvēki, kuriem ir problēmas, piemēram, tabletes, norīt, kapsulas, ja viņiem tas sagādā liels grūtības, vienkārši tie ir tas rīšanas problēma dēļ. Ja? Šeit ir ļoti ērti, nav jāatšķēda ūdeņu, jūs vienkārši atskrovēt pudelīti, iedzerat, ja? Un produkts ļoti labi uzsūcas, tāpēc, ka visas sastāvdaļas ir šķidrā veidā. Un arī ļoti ērti jums paņemt līdz ikdienā, jums nav jāmeklē ne ūdens glāze, ne kādas papildus šķidrumu, lai šīs te vielas uzņemtu organismu. Ir lieliski zināms, ka ļoti būtiski par zobu higiēnu rūpēties jau saulēcīgi un izvēlēties sev vispiemērotākos mutes dobumu kopšanas līdzekļus. Tā kā piedāvāto zobu kopšanas produktu klāsts ir plašs, tad jautāsim padomu Latvijas zobu higienistu asociācijas prezidentei Kristīnei Belovai. Labdien, mani sauc Kristīna Belova. Šodien mēs atrodamies klīnikā Dental Medical Rīgā. Es gribēju padalīties ar kādu problēmu, kas ir samilzusi zobārstniecības nozarē, kas, manuprāt, mazliet ir pasliktinājusies arī ar kopējo situāciju pasaulē. Un tās ir asiņojošas smagenes. Pacienti ļoti bieži ierodoties uz vizīti sūdzās par asiņojošām, jūtīgām, sapīgām smagenām, un bieži vien viņi paši to neuztur pietiekam nopietni. Bieži vien viņi saka, ka tas ir viņiem jau no bērnības vai no pusaudžu gadiem un uztver to kā kaut kādu savu organisma īpatnību. Taču patiesībā asiņojošas smagenes vienmēr nozīmē, kad viņas ir iekaisušas, un ja viņas ir iekaisušas, tās ir jāārstē. Tad iekaisuma iemesls ir zobakmens un mīkstais aplikums, kas ilgstošu laiku periodu krājās uz smagenām pie zobiem. Kā rezultātā tas sākotnēji rada smagana iekaisuma, kas medicīnieks saucās gingivīts. Laika gaitā neārstēt šīs te smagana iekaisums, jeb gingivīts, vēlāk var pārtapt nopietnākā saslimšanā periodontīts, kas aiz sevis nes arī kaulu zudumu, un kauls, kā zināms, ir zobu atbalsts. Tātad mēs zaudējam zobu atbalstu, līdz ar to zobi var kļūt kustīgi un laika gaitā tos ir iespējams arī zaudēt. Ja jūs pamanat,
asiņojoša smaga, nu, tad neuztverat to kā nenopietnu zīmi. Tas nozīmē to, ka jums ir jāsteidzās pie zobu higieniste un jāveic kvalitatīva, pilnvērtīga mūsu zobu higiēna. Higiēnas laikā zobu higienists noņem zobukmeni mīksto aplikumu, nopulēs zobus un tas ļaus smaganai atvesļoties. Kā viena no profesionālajām produktu līnijām, ko mēs iesakām mūsu klīnikā, kā arī izmantojam viņus profesionāli, ir Elgidium produkti, kam ir ļoti plašs sortiments, kas paredz gan produkts profesionālajai lietošanai, gan arī mājas apstākļos. Ja runa iet tieši par iekaisušām smaganām, tad no Elgidium plašā sortimenta es varētu izcelt īpaši divus produktus. Pirmais no tiem būtu Elgidium antiplak zobu pasta, kas palīdz kontrolēt aplikumu daudzumu uz zobiem. Un otrais, plašo Elgidium produktu sortimentu papildina jaunā zobu pasta Elgidium Perioblock Care, kas ir ideāli piemērota gan, lai kontrolētu mīkstā aplikuma daudzumu, kā arī novērst iekaisuma pazīmes. Un noslēgumā es vēlos atgādināt, ka jebkuras slimības profilakses pamatā ir ikdienas kvalitatīva higiēna, kas ietver sevī nevien kvalitatīvu tīrīšanas tehniku un diegošanu, bet arī atbilstošu ikdienas kopšanas līdzekļu izvēli. Ļoti būtiski par savu veselību, tai skaitā savām acīm rūpēties iespējami saulaicīgi. Uzklausīsim ekspertu viedokli. Pēc ilgās ziemas mūsu ķermenis parasti ir novājināts un izjūt nepieciešamību pēc vitamīniem. Bet, lai cik būtu veselīgs mūsu uzturs, mēs nespējam tik daudz uzņemtot vitamīnus. Un acis bieži vien ir pirmās, kas signalizē par to. Viņas jūtīgs saulē vai jūt graušanu telpā. Un sausās acis sindroms ir tikai viens no iemesliem, kāpēc tas notiek. Jo tas var būt saistīts ar daudzām citām saslimšanām. Un ikvienam cilvēkam, kuram rūp redze, ir ļoti svarīgi zināt, ka acīs ir tāds dabisks pigments, luteīns, kas atrodas acu tīklenes centrālā daļā makulā. Un viņa galvenais uzdevums ir atbildēt par mūsu redzes asumu, to, cik mēs skaidri redzam, kā mēs saskatām katru detaļu. Un otrs uzdevums ir absorbēt šo kaitīgo zilo un ultravioletos starus, kas nāk no saules. Un ja ar gadiem šis luteīns noārdās, viņa kļūst mazāk, tad tas ir lielāks risks, kad var sākt attīstīties kaut kāds acu saslimšanas, tāds kā vecuma makula deģenerācija vai katarakta, jo no sākuma cilvēks izjūt tikai kaut kādu redzes asumu vai miglošanos vai to pašu asirošanu varbūt. Tāpēc zinātnieki, izpētot šīs ķermeņa funkciju nepieciešamības, ir radījuši daudz uzturu bagātinātāju kompleksus, kuros ir klāt arī luteīns. Un tam nāk arī klāt omega-3 taukskāpes nepieciešamās, A vitamīns, kas atbild par tumsas, redz riboflavīns, kas nerviem ļoti labs, un arī cinks. Un jau laicīgi mēs iesakām lietot šos uzturu bagātinātājus, lai tas nebūtu tā kā jādzēš uguns, kurš pēdējā brīdī viņš nepalīdzēs, bet laicīgi lietojot šos vitamīnus, cilvēks var izvairīties no priekšlaicīgām šīm saslimšanām. Možākai pašsajūtai un skaidrākai redzē ir ļoti būtiski uzņemt organismam nepieciešamo vitamīnu daudzumu. Parunāsim par acu vitamīniem. Jaunums Okuval Strong vitamīnu, kur sastāvā ir luteīns. Īpaši izceļam luteīna sastāvā ir ļoti lielā devā, 30 mg vienā kapsulā. Vēl vitamīnu sastāvā ietilpst A vitamīns, kurš mums palīdz labāk redzēt tumsā, cinks, B2 vitamīns, kurš ļoti palīdz tieši redzes nervam vadīt šo te redzes impulsu labāk, un zivju eļļa, kura vispār palīdz tieši asinsvadiem un arī redzes asinsvadiem labāk strādāt. Šos vitamīnus vajadzētu lietot no 1 līdz 2 kapsulām dienā. Parasti iesakam lietot 2 kapsulas, ja cilvēks jau novēro kādas problēmas ar redzi. Attāls miglojas, ir liels nogurums, acis asaro, līdz ar to mēs jūtam, ka acīm ir nepieciešama palīdzība. Tādēļ tad šī tad būtu tā lielākā deva 2 kapsulas dienā. Nu ko, šīs dienas stāsti ir izstāstīti, taču jau pēc nedēļas būsim sarūpējuši jaunus. Tikmēr sekojiet mūsu Facebook lapai un piedalieties konkursos, lai mums veiksmīgs un iedvesmojoši katrs mirklis. Izstāsti savu stāstu Latvijai!